Tā, tagad mēs apskatīsim piemēru, kā mums ir jāveido kompozīcija, kuras nosaukums ir radiālā kompozīcija. Pamatā tad mēs lietosim visus precīzos transformācijas instrumentus, kurus mēs esam apskatījuši, kā arī diezgan būtisks tātad ir šis te rotate tool, ar kura palīdzību tad mēs arī to būtībā to radiālo kompozīciju varam radīt. Pie uzdevuma, ko es ielikšu jums classroom, tātad būs diezgan daudz labu piemēru, jūs varēsiet redzēt aptuveni kādā virzienā tas uzdevums jāveido un arī redzēsiet nu, šī uzdevuma sarežģītību, cik viņam jābūt sarežģītam. Jo šeit es tātad ātri parādīšu tikai tos principus, jūsu rezultātam tātad jābūt, protams, daudz labākam, interesantākam, nu jā, arī tātad sarežģītākam. Tātad rotācijas kustība, no kuras tātad mēs būvēsim kompozīciju, bet šeit ir vēl viena uzdevuma, tātad svarīga nianse, kad mēs nebūvēsim no nu, tādiem vienkāršiem objektiem kā aplīts vai kvadrātiņš vai kaut kāds daudzstūris. Jā, pamatā tātad šīs te formas būs, bet tas rotācijas objekts mums jāizveido nedaudz jau sarežģītāks, komplicētāks. Ja? Nu, piemēram, tātad, ja mēs lietojam to pašu apļa zīmēšanas instrumentu, bet šoreiz uzzīmējam tātad ovālu, alt tātad nokopējam vēl vienu, pagriežam pa 90 grādiem, turam shift taustiņu, lai ir precīzi, ar align izlīdzinām pret vienu, pret otru, un tātad ar Pathfinder ceturto instrumentu saudzējam kopā. Lūk, ja, mums ir jāizveido nedaudz interesantāks objekts nekā, teiksim, nu, pamatā forma. Tātad kaut kas mums ir bišķīt jāpadomā, jāpazīmē un ar šiem te instrumentiem kopīgi jāizveido. Nu, otrs puses tam objektam nav jābūt arī pārāk sarežģītam. Faktiski tā gala rezultāts radīsies no tā, ka šis objekts rotēs ap centru un būs daudz šādi objekti, un tālāk būs vēl kāds nākamais aplis, kur atkal būs citas formas objekti. Lūk, no tā jau tas skaistums radīsies, bet nu, pašam objektam arī jābūt nedaudz interesantākam nekā vienkārši uzzīmētam aplītim. Kas vēl tātad ir svarīgi šī uzdevumā? Šis uzdevums, atšķirībā no pirmajiem diviem uzdevumiem, ir krāsu uzdevums. Tātad jums jāstrādā ar krāsām. Krāsas tātad pamati es jau parādīju, kur mēs varam iegūt atsevišķā lekcijā, būs arī par lielākām iespējama krāsām, bet nu, patreiz tātad mēs varam aprobežoties ar šīm iespējām. Tātad ir krāsu darbs, tātad tam gala rezultātam ir jābūt koloristiski interesantam un pārliecinošam. Tagad tātad šo te saplīt nodzīsīšu nost, ja tātad mums ir šāds te objekts, bet tā kā viņš ir saudzēts kopā, tad šim te objektam es varu mainīt krāsu tikai objektam kopā, bet faktiski arī šeit jau varētu ienest kaut kādas krāsu nianses, lai nav visas ziedlapiņas vienādas, bet, nu, teiksim, ir pārī varbūt ir vienādas un otrs pretējais pāris ir savādāks. Bet tā kā tas ir saudzēts, mēs vienkārši nomainot krāsas to nevaram izdarīt, tad mainās visam objektam kopā. Tāpēc mums ir jāpameklē tāds instruments, kurš atrodas, tātad jāsāk skaitīt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Līmenī no augšas, bet tur varētu būt arī nianses, ja jūs varbūt uz kaut kādām citām versijām strādājat, tur varbūt kaut kas var nesakrist, bet nu katrā ziņā tātad mums ir jāatrod šāds te instruments, kurš saucās Liu Paint Bucket, un tagad tātad mēs tā atvērsim tātad kaut kādu Pathfinderu. Nē, bet svačīs, tātad, lūk, krāsas mums noderēs, un mēs tātad izvēlamies kādu krāsu,
un ieklikšķinām, jā, un tur pretī arī tādu pašu, jā. Tātad, lūk, izvēlamies krāsu un ieklikšķinām tajā vietā, kur mēs tad vēlamies, nu, kaut ko vēl pamainīsim, nu, teiksim, šo te tā. Nē, pārāk līdzīgs iznāca kaut ko pelēku ieliksim. Nu, tā piemēram, jā. Lūk, jā, tātad šādā veidā ir iespēja šādam saudzētam objektam atsevišķas daļas iekrāsot, kaut arī pats objekts, nu, viņš neizjūk, nesabrūk, viņš tātad vēl ar vienu ir kā vienots vesels, bet atsevišķam šim te šķēlītēm mēs varam iedot kaut kādu atsevišķu krāsu. Protams, ja tas objekts sastāv no atsevišķiem objektiem, nu, tad mēs viņam vienkārši iekrāsojam dažādas krāsas. Nu, lūk, tālāk. Tātad šis varētu būt viens no tiem, kā es saucu, ķieģelīšiem, no kuriem tātad mēs būvējam nākamo kompozīciju. Tātad mums vajag rotācijas instrumentu, reku mums ir oriģinālais centrs un mums ir jāliek nākamais centrs. Šeit mums varētu palīdzēt palīglīnijas, pa kurām mēs stāstīju, tātad šeit mums shift austiņš nepalīdz, lūk, šeit mēs novelkam palīglīniju un tātad jaunā vietā liekam centru, spiežam alt taustiņu un iegūstam dialogu logu, kurā tad mēs varam izvēlēties. Apskatāmies 15, es netrāpīju objekts, nebija iezīmēts, bet bija līnija iezīmēta. Tad vēlreiz rotācijas instruments un liekam centru. Un tagad, jā, 90 tas būs pat traku, liekam 15. Un skatāmies, liekam 20, liekam 30, copy, transform again, un lūk, mums ir viens skaists aplīts, mums tā tad ir iegūts. Un šeit tā tad mums ir vēl viena darbība jāiemācās, kas mums noderēs, tātad paņemšu uz diviem atsevišķiem vienkārši objektiem pēc tam, tātad, nu, divi tātad objekti, jā, un piemēram, mēs no viņiem kaut ko esam tur sabūvējuši kopā, kaut kādu grafisku elementu, un mēs gribam, lai šie te objekti visu laiku, tātad mēs kaut kur viņus nesam citur, lai viņi strādā kopā. Jā, mēs viņus varam šādi iezīmēt kopā, un tad arī viņi kopīgi tur, mēs viņus varēsim pārnest un palielināt un samazināt un tā tālāk, bet mēs nejauši paņemsim vienu, un viņš aizies, un to mēs pazaudēsim. Tāpēc ir darbība, ar kuru mēs varam sagrupēt kopā objekts, grupu. Un šī gadījumā, jebkuru pie objekta mēs pieķeramies, ja, tā tad, ja, objekti vienlaicīgi tātad strādā kopā. Tas ir ļoti vērtīgi, un jā, un pēc tam arī, protams, mēs varam arī atgrupēt ungrupu, ja, un atkal objekts strādā atsevišķi. Kāpēc šis instruments mums būtisks? Lūk, tātad mēs esam uztaisījuši vienu gredzenu no mūsu nākotnes radiālās kompozīcijas. Vajadzētu būvēt citu. Bet, lai tātad nebūtu tā, ka mēs kaut kur vienu objektu nejauši izķeram un vairs nevaram viņu atlikt precīzi vietā, tātad ir vērts tātad šo te mūsu vienu gredzenu sagrupēt. Ja? Un tad jau mēs varam droši, ja, viņu vispār varam arī nolikt kaut kur malā un tagad zīmēt kaut kādu citu gredzenu. Ja? Tādā ziņā tātad šis te gredzens nesabruks, tātad noteikti lietojam šo te grupēšanas instrumentu, nu, ne tikai arī šī gadījumā, bet arī citos, tātad, ja kaut kas ir uzbūvēts, sagrupējam, lai ir droši, ka tas mums kaut kādā veidā nesabruk. Nu, sāksim, padomāsim, ko mēs vēl varam tātad uzbūvēt, kādas vēl teiksim formas mēs varam šeit uzbūvēt. Nu, arī no tiem pašiem ovāliem, ja, es domāšu, tātad paņemšu to rotācijas instrumentu un ielikšu šeit pašā galā copy un šādu te uzzīmēšu. To visu tātad varam, nu, arī dažādies krāsot, varam arī, es paņemšu, nu, kaut ko vielāt šoreiz, ja. Un,
Ko mēs vēl varam izdomāt? Arī pavisam vienkārši. Tad uzzīmēšu apli, kuru tātad iecentrēsim viens pret otru, bet aplim tātad es iedošu kādu citu nokrāsu. Un šeit mēs vēl varam tādu triku uztaisīt, kā ieliekam baltu līniju un platāku, un izskatīsies, ka tur ir tāds pārāvums. Nu, un to visu atkal tātad mēs sagrupējam, un atkal tātad skatāmies, taisam tātad kaut kādu gredzenu. Tā, varam vēl izdomāt tā, lai mums būtu bišķīt interesantāk, pagriežam 45 grādiem. Nu, vai interesantāk iznāks, grūti pateikt, kā jau es teicu, ar šiem transformācijas instrumentiem viņi mums ļoti palīdz, bet bieži vien tātad mums arī nav jāizdomā tas gala rezultāts, mums jāeksperimentē. Ja? Iznāk, neiznāk, nu, neiznāks varbūt nederēs kaut kā tie gredzeni viens pret otru, nu, taisam kaut ko citu, ja? Tā kā nav tā gluži mums pilnīgi līdz galam viss jāizdomā, programma mums palīdz to darīt un tā. Tā, tātad ņemam transformācijas instrumentu, liekam jaunu tātad centru, un tagad ir būtiski atcerēties, kāds mums šeit bija tie pagriezienu leņķis, lai tas iekšējais vai tas ārējais būs, lai viņi sakristu. Varētu būt, teiksim, divreiz vairāk vai divreiz mazāk, bet nederēs tā, kad nu, vienam būs kaut kāds viens pagrieziens, otram otrs, tagad, cik es atceros, tātad mums bija 30 preview. Tā gribētos tā bišķīt tuvāk, lai viņi tomēr saiet, es pārlikšu to centru vēlreiz. 30, jā, kopija, jā, nu, lai viņi tur tā sakustojas, kāpēc ne, komandē, un lūk, šādu te mēs esam izveidojuši, ja. Lūk, pavisam, nu, manuprāt, diezgan interesants, tātad atkal sagrupējam, jā, un tātad, lūk, atrodam otru gredzenu, un ar vienu centru un ar otru centru, tātad iecentriem vienu otram virsū, vienu otram iekšā, un varam arī tātad šo te palielināt, jā, tātad palielinam, teiksim, šādi te, un pārbaudam vēlreiz, vai centrs ir. Tā, te vēl ir tātad vēl tāds labs pie line instrumenta, tādas opcijas, patreiz mēs iecentrējam vienu objektu otrā, bet šeit mums ir opcija, ka mēs varam izvēlēties align to artboard. Tas nozīmē, ka jebkuru objektu vai objektu grupu, lietojot šo opciju, mēs iecentrēsim mūsu planšetē vai lapā vai artboardā, tad izvēlamies šoreiz to, spiežam viens centrs, otrs centrs, un tātad arī pieteiksim gala noformējuma, to noteikti vajag lietot, un redzēsim, ka šis objekts ir precīzi centrā, tātad nevis tur mēģinam uz aci vai kaut kā trāpīt, netrāpīt, tātad lietojam precīzi lietas. Nu, lūk, jau kaut kas interesants ir, nu, pieņemsim, es izdomāju, šoreiz es nezīmēšu vairs jaunu objektu, es vienkārši izmantošu šo pašu, bet, nu, jums būs jāzīmē katrs atsevišķais gredzens, nu, no jauna, lai nav tāda atkārtošanas, bet, nu, kā principis, atceramies, ka mums ir arī tāda komanda kā scale, uniform, un, nu, tagad te jāpaeksperimentē, teiksim, ka, cik tas varētu būt, tad, nē, bišķīt vairāk, tad, jā, gandrīz, varētu būt vēl, varbūt, bišķi vairāk, jā, un mēs pasakām copy, lūk, jā, mēs tātad šo te iekopējam un izveidojam, nu, tāpat tās arī šo te mēs varam, jā, pamēģināsim, jā, mēs esam iesākuši scale, tātad preview, jā, copy, jā, nu, lūk, jā, tātad mijoties vienam un otram gredzenam, mums ir iznācis diezgan tāds pārliecinošs rezultāts, bet vēlreiz es saku, jā, tātad kaut kur noteikti jūs to varat izmantot, bet nevar, nu, teiksim tā,
tikai šādā veidā uzbūvēt divus gredzenus un tad tos sakopēt. Ja? Jūsu uzdevuma nosacījumos tātad, ka ir jābūt vismaz pieciem dažādiem gredzeniem, ja? Kas savā starpā kaut kādā veidā saskan. Ja? Ir kaut kādas kopīgas formas, kaut kādas raksturs, kaut kādas krāsas, ja? Bet tai pašā laikā, lai nav vienāda, lai tomēr ir tātad ja, dažādība. Ja? Un šī gadījumā es arī mēģināju riskēju, bet nu, man liekas, ka tas rezultāts ir diezgan labs un divi dažādi tie gredzeni ir, bet nu, kaut kādā ziņā viņi tomēr veido harmonisku šo te kompozīciju. Varam redzēt, ka nepārāk precīzi man iznāca, varbūt šeit ir bišķīt pa tu un tur ir pa tālu, tātad, nu, tas arī tātad jums ir jākontrolē, lai tas pagrieziens ir precīzs un lai tātad tie objekti viens pret otru dažādās asīs, lai sakrīt, jā, lai nav tā, kad viens gredzens ir kaut kādā vienos pagriezieno leņķos un otrs ir pavisam citos, tātad, nu, tas uzreiz būs nu, gan estētisks, teiksim, trūkums un līdz ar to tātad arī, protams, novērtējumā. Tātad precizitāte šādos ornamentālos risinājumos ir diezgan būtiska, ja? Vienalga pa kādiem ornamentiem rudājiem, par latviešu rakstiem, pa kādiem citu tautu rakstiem, ja? Tātad precizitāte ir diezgan būtiska, ja? Tas viss būs šķība, neprecīza, ja? Kaut kāda krāsa tur kompozīcija, kaut kāda elementa kompozīcija tur būs, bet tātad, ja, nebūs šīs te nu tā neprecizitāte, ja, tātad lielā mērā traucēs šim te objektam būt estētiski pilnvērtīgam. Paldies, tas tātad arī ir viss, pārējais tātad būs pie Google Classroom uzdevuma.